Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien visā valstī jau ir uzaususi saule un debesis ir skaidrs, pūš lēns vējš un nokriši nav. Gaisa temperatūra ir no 0 grādiem jūras piekrastē līdz pat mīnus 8, vietām arī mīnus 9 grādiem valsts austrumos. Bet dienā, uzspīdot saulē, kļūs siltāks, tomēr jāsaka, ka šī diena vairs nebūs tik silta kā aizvadītās dienas un gaisa temperatūra paaugstināsies vienlīdz plus 4, plus 8 grādiem, dažviet Kurzemē arī līdz plus 9 grādiem un arī dienā saglabāsies lēns vējš. Un galvaspilsētā arī šie diena būs saulaina un ar sausu laiku gaisa iesils līdz plus 8, plus 7 grādiem, bet uz vakara pusi norietot saulē jau atkal kļūs krietni vēsāks un gaisa temperatūra būs vienā plus 2, plus 1 grādu. Tālākajās dienās mākoņu būs nedaudz vairāk un vietām Kurzemē, kā arī valsts centrālajā daļā sagaidīsim pavisam nelielus nokrišņus. Gaisa temperatūra naktī uz piekdienu būs no 0 līdz mīnus 9 grādiem, augstāks joprojām būs valsts austrumos, bet dienā gaisa iesils līdz plus 3, plus 7 grādiem. Sestdiena līdzīgi, nedaudz siltāks naktī vietām rietumos, jo arī būs vairāk mākoņu. Gaisa temperatūra būs no plus 2 līdz mīnus 8 grādiem, bet dienā gaisa iesils līdz plus 4, plus 11 grādiem. Un šī brīža prognoze liecina, ka jaunadēļ nedēļas sākumā mēs varētu sagaidīt jau pat pirmos plus 14, plus 15 grādus, jo arī tāda laiks būs lielākoties saulains un sauss. Bet vēl pavisam īsi par to, kāda laikapstākļa ir Eiropas lielākajās pilsētās. Plašā Eiropas daļā laikapstākļus joprojām nosaka anticiklons un vietām tātad arī ir nokrišņiem bagātāks laiks, bet vairāk Eiropas rietumos. Un gaisa temperatūra Atēnās ir plus 15 grādiem, Romā siltāks tur arī bez nokrišņiem plus 20 grādiem, Marseļā plus 17 grādiem tur arī diezgan mākoņēnāks, bet Londonā un arī Dublinā gaisa temperatūras vārstās plus 12, plus 13 grādiem. Berlīnai lietainis laiks tur plus 13 grādi, bet Eiropas ziemeļos vairāk. Tātad anticiklona darbība līdz ar to laiks ir ar skaidrām debesīm un